Vakar, vai jūs mani redzat, vai jūs mani dzirdat? Jau kādas dienas, divas, trīs, varētu pat teikt, notiek kaut kāda mistika, kaut kas notiek, kaut kas nenotiek. Vai jūs visi esat veiksmīgi tikuši zālē iekšā? Man ir jautājums. Tātad, ja jūs visi esat veiksmīgi tikuši zālē iekšā un izskatās, ka tie, kas ir tie tikuši, tad man jums ir atgādinājums par to, ka ja gadienā jums pazūd skaņa vai pēkšņi pazūd bilde, tad, un jūs tāds esat vienīgais, vismaz apkārt neviens neko nesaka, tad iziet ārā no zāles un ienāciet pa jaunam zālē iekšā. Un tad vēl pirms mēs sākam, man bija divi tādi tehniski jautājumi, ko es gribēju sakarā ar šo pašu zāli. Notiek šobrīd kaut kādas rekonstrukcijas pašā šī te visā serverī, kā varētu teikt. Līdz ar to, ja jūs netiekat pēkšņi kādu dienu zālē, un nav arī nekādas ekstra ziņas no manis, tad varētu būt tā, ka tas viens, kas jums ir jāievēro, ir jāiztīra keša atmiņa, un otrs ir, kad nodarbība laikā, it sevišķi, jūs nākat uz maksas nodarbībām, tad man jums ir ieteikums aizveriet ciet visus Facebookus, draugus un tā tālāk. Jo bieži vien tie traucējumi ir no tā, ka mums ir dažāds interneta ātrums, teiksim. Ja jūs esat dažādos Latvijas novados, jums tur var būt savādāks ātrums, un tas viss var ietekmēt šo te nu, jūsu iekļūšanu, piekļūšanu zālē. Tas ir viens. Otrs, es jau kādu nedēļu sirsnīgi sūtu visiem tiem, kas ir uz maksas nodarbībām, pie nodarbību ierakstiem, es jums sūtu klāt lielu uzrakstu uzmanību, un es arī gribu, lai jūs esat uzmanīgi, ja pievēršat uzmanību tam. Mūsu dzīves elpas Gariņš Valters ir izstrādājis speciāli priekš tiem klientiem, kam ir inbox, un inboxā mēs jau cīnamies jau izsarnis varētu teikt, jau, un mēs neesam vienīgi, ir ļoti daudz, es arī klausos no kolēģiem, kas dara līdzīgas lietas, arī tieši tā patās ar inbox ir problēmas, un Valters ir izstrādājis arī pa solim, kas jums ir jāizdara savā inbox ēpastā, lai jums nekristu vēstules mēstulēs un surogāt prastos. Es jums šobrīd ielikšu, varbūt ir kāds, kas nav vēl saņēmis un kas ir pirmo reizi. Es jums tagad iemetīšu saitīti, bet arī par šo es domāju, kad otrdien, visticamāk, tad es salikšu kopā šīs divas informācijas, un es jums nosūtīšu ēpastā. Savukārt jums es iesaku šo te vēstulīti, ko jūs saņemsiet, kaut kur atzīmēt tā, lai, ka jums aizmirstās, pieņemsim arī par to keša atmiņu, kā viņi tīrīt. Vai no arī to bildīti no vēstulītes paņemiet un nolieciet kaut kur sev zināmā vietā, jums varbūt ir mapīte dzīves elpa un ielieciet tajā mapītē, vai no arī to vēstulīti kaut kā īpaši atzīmējiet, ka tad, kad jums kādreiz atkal vajag, jūs varat ieiet un paņemt un atcerēties, kur tas jums tā kā dzīvojās. Lūk tā, un šovakar mums būs ļoti interesants vakars, tāpēc, kad vienmēr mums tad, kad mēs īpaši labi jūtamies, tad mums iedod dažādas pārbaudījumus, lai pārbaudītu, vai mēs tiešām labi jūtamies, un kā mēs varam iziet no situācijas, un kā mēs varam reaģēt, tad, kad mēs labi jūtamies. Un šokar ir līdzīgi, tā kā vēl es gaidu dažus pasniedzējus, kā jau mēs
visu nedēļu runājām un visu nedēļu dzīvojām. Mēs dzīvojām sajūtās par mīlestību, mīlestību, mīlestībā. Un šī ir tiešām, varbūt kādam tā nebija īpaša nedēļa, bet varbūt kādam šī nedēļa lika daudz maz vairāk aizdomāties par to, kas tad viņu dzīvē ir mīlestība, ko tas nozīmē. Un kā tad ir pašam ar to mīlestību? Vai tikai mēs lasam skaistus citātus un jūsmojam, vai arī mūsu dzīvēs ir šī mīlestība? Es domāju, katram jums atlika laiks un bija laiks par to padomāt. Un es domāju, ka arī jums katram ir savs kaut kāds redzējums, kaut kādas sajūtas, izjūtas. Un kā jau es teicu, man šis gads iesākās savādāk, man liekas, jo man iepriekšējais nebeidzās, un kad es stāstīju visiem, kad man stumas priekša, tad arī šī nedēļa, šī Valentīna dienas diena un arī visa šī nedēļa arī bija savādāk kā ierasts, jo es tiešām aizdomājos par to, cik daudz mīlestības ir manī un pirmkārt, cik daudz es sevi mīlu, jo mēs jau zinām, kad nu nekas nenotiek, mēs nevaram saņemt to, ko mēs nespējam dot pretī. Jā, kaut kā ir tāds laiks iestājies, ka kaut kādas vecas pieņēmumi, vecas uzskati par lietām un sajūtām, un kaut kādas stereotipi vienkārši vairs nestrādā. Un mums ir katram jāuzticās tām savām sajūtām, jo tās īstenībā ir vispareizākās un arī mīlestības lietās ir jāieklausās sevi un tad tur notiek interesantas lietas, kad tiešām sāc nevis tikai virsēji, nevis tikai tā, lai no malas redz, bet tad, kad tu tiešām ieskaties sevi un skaties, kas notiek ar tevi, cik ļoti tu sevi mīli dažādās dzīves situācijās, tad tur ir ko redzēt. Bet es šovakar gribu jums, es pieļauju, ka jūs varbūt tās kāds jau esat lasījis un zinat šo stāstu, bet man ļoti pašai gribējās, man viņš, es ar šo te stāstu dzīvoju visu šo te nedēļu, un es gribu jums arī viņu vēlreiz nolasīt, viņš bija pieejams arī mūsu informācijas laukā dzīves elpā, un kāds varbūt jau lasīja. Un stāsts būs par mīlestību. Reiz senos laikos uz zemes bija sala, uz kuras dzīvoja visas cilvēciskās vērtības. Reiz tās pamanīja, ka sala pamazām aplūst, sauzemi kļūst arvien mazāk. Tās sēdēja katrs savā kuģī un devās jūrā. Uz salas palika vienīgi mīlestība. Viņi gaidīja līdz pēdējiem, bet kad gaidīt vairs nebija iespējams, tā nolēma doties projām. Viņa pasauca bagātību, lai tā paņemtu viņu uz savu kuģi, bet bagātība atbildēja, manā kuģī ir daudz dārgu un zelta, un tev tur vietas neatradīsies. Kad garām peldēja skumjas, kuģis mīlestību palūdza, vai var pievienoties? Taču skumjas atbildēja, atvaino mīlestību. Es esmu tik ļoti skumja, ka vienīgais, ko varu darīt, palikt skumstot vientulībā. Tad mīlestība ieraudzīja lepnības skaisto kuģi un palūdza tai palīdzību. Bet lepnība teica, es nevaru tev uzņemt savā kuģī, jo tu izjauksi manu harmoniju. Garām peldēja prieks, taču uz tā kuģi jautrības ir augstu vilni un neviens nedzirdē mīlestības palīgā saucienu. Mīlestība palika viena un izmisusi, taču pēkšņi kaut kur tālu aizmugurē viņa sadzirdēja kādu balsi. Nāc, mīlestība, es ņemšu tevi sev līdzi. Mīlestība pagriezās un ieraudzīja vecu vīru. Tas aizveda viņu līdz sauzemē, un kad viņš jau bija prom, mīlestība atcerējās, ka nebija pajautājis veciem vīram viņa vārdu. Tā vērsās pie gudrības. Saki gudrību. Kas man izglāba? Kas bija šis vecais vīrs? Gudrība paskatījās uz mīlestību un teica, tas bija laiks. Laiks? Jautāja mīlestība. Bet kāpēc tieši laiks man izglāba? Gudrība vēlreiz paskatījās uz mīlestību, pēc tam tālumā, kur aizpeldēja vecais vīrs, un teica,
Tāpēc, ka tikai laiks zina, cik svarīga dzīvē ir mīlestība. Par to es arī šajā nedēļā ļoti daudz domāju, un varbūt arī jums rodās un radās dažādas pārdomas par to, cik tad mēs ļaujamies tajai mīlestībai, un atceraties vienu arī šo te mūsu februāra novēlējumu jums, kur ir arī ļoti, ļoti dziļa doma, ka kad mēs mīlam, mēs allus cenšamies kļūt labāki nekā esam. Un kad mēs kļūstam labāki, visapkārt mums kļūst labāks. Un pavērojiet sevi, kas notiek tajos mirkļos ar jums, kad jūsos ieplūst mīlestība. Vismaz šīs te mīlestības sajūtas. Vai jūs esat tikpat nīgrs kā pirms tam, vai jūs varbūt vispār neesat nīgrs vairs, jūs esat izaudzis jau tā, ka šādas īpašības jūsos neiemiesojās, šie tarikāni ir izdzīti laukā. Padomājiet par to, kāda vieta ir tieši jūsu mīlestībai, jūsu dzīvē. Nu lūk, bet šovakar es jau kā jums solīju, un jūs varējāt arī lasīt, ka mēs runāsim ne tikai par jaunumiem martā, bet mēs runāsim arī mazlietiņu par mīlestību, un es jau tā kā iesāku. Un tad šobrīd pēc visa lielā pareizā scenārija bija jābūt Ingūnē Dadēkai, jo viņai ir kaut kas ļoti, ļoti prātā priekš jums. Bet, nu, kā jau es teicu, visums un dažādi citi apstākļi dara savu, un Ingūna šobrīd izmisīgi cenšas dabūt savu kompjuteru pie dzīvības. Pašlaik viņai tas nav izdevies. Līdz ar to man jums ir uzdevums pastāstīt par to, ko tad Ingūna jums bija sagatavojusi dāvanā. Viņa bija sagatavojusi jums fantastisku, viņa nevis bija, bet ir sagatavojusi jums fantastisku dāvanu. Tieši šajā te Valentīnas dienas nedēļas noslēgumā, un tā ir, kā jau jūs redzat pēc slaida, tā ir Ingūnas Dadēkas 3D afirmācija audio komplekts romantikai un mīlestībai. Un tie, kas jau ir Ingūnas produktu fani, jūs zinat, cik fantastiski un iedarbīgi ir šie te produkti, ir šīs te afirmācijas, šīs te vizualizācijas un kā viņi strādā. Bet šis tiešām ir īpašs komplekts romantikai un mīlestībai, jo tas palīdzēs jums atbrīvoties no tādas īpašības kā greizsirdība. Šis komplekts palīdzēs jums kļūt mazlietiņu romantiskākiem, un šis komplekts palīdzēs uzticēties attiecībām. Jo tās jau ir tās lietas, kas mūs dzīvē nodarbina, un tie ir tie jautājumi, par kuriem mēs varētu teikt visu savu dzīvi, cīnamies, domājam, analizējam, vērtējam, mēģinam izprast, neizprotam, pārdzīvojam. Tādā veidā tā mūsu dzīve iegrozās vienā vai otrā virzienā. Un tik tiešām es iepazīstoties, un jums arī būs tāda iespēja, jau šovakar pat pēc nodarbības jūs e-pastiņos atkal iekritīs vēstulīte, kurā būs sīk un smalka viss aprakstīts par šo te komplektu. Šajā te komplektā pavisam ir 6 audio, 3 sievietēm un 3 vīriešiem. Tā kā ir padomāts arī par vīriešiem beidzot, ne tikai par sievietēm. Es mēģināšu pareizi pateikt, viena afirmācija, 3D afirmācija romantikai. Tātad klausoties šo 3D afirmāciju romantikai, jūs atraisīsiet sevī šīs te romantiskās stīgas un palīdzēs jums šis te audio ieraksts palīdzēs vieglāk un dabiskāk būt romantiskākam, varbūt tā varētu teikt. Tad, kad tas, kas attiecās uz audio ierakstu greizsirdībai,
Jūs atbrīvosieties no galvenajiem greizsirdības cēloņiem. Īstenībā man liekas, ka greizsirdība ir tāda īpašība, kas viņa pirmkārt grauj mūs no iekšpuses, viņa grauj mūsu dzīvi kā tādu, un viņa reizēm ir nepamanāma. Un man liekas, ka tieši tāpēc tas varētu noderēt, jo greizsirdība rodas tajā mirklī, kad mēs neusticamies. Un ja mēs neusticamies, tad vispirmām kārtām mēs neusticamies paši sev. Un tikai pēc tam mēs neusticamies partnerim. Tā kā tur ir ko strādāt, un es pilnīgi droši varu teikt, kad šis te 3D audio viennozīmīgi var šajā jomā jums palīdzēt. Tāpatās arī trešais audio ieraksts, kas ir domāts attiecībām, palīdzēs jums nostiprināt veiksmīgākas attiecības, vairāk ļauties, uzticēties. Citiem vārdiem sakot, palīdzēs nebaidīties no mīlestības un attiecībām. Man liekas, ka tas ir ļoti svarīgi, jo atkal, ja mēs mazliet paskatāmies sevī, tad mūsos bieži vien ir ļoti daudz baiļu arī tādās lietās kā mīlestība un attiecības. Tā kā šis ir tiešām ļoti interesants un saudabīgs Ingūnas atkal izveidots produkts. Un katrs audio ir 20 minūtes garš, un to var izmantot gan kā meditāciju, gan arī jūs varat darboties, jūs varat no rīta sportojot, viņu klausīties, nodarbotos atdot, piemēram, tagad vēl kāds varbūt kaut ko tamborē un nāda. Katrā ziņā jūs varat arī aktīvām nodarbēm paralēli klausīties šo te audio, un viņš viennozīmīgi strādās uz jūsu neironiem. Lūk tā, man ir ļoti žēl, ka Ingūna nav ar mums, jo Ingūna viennozīmīgi par savu bērnu var pastāstīt daudz, daudz spēcīgāk un daudz, daudz jaukāk un varbūt pat dziļāk, bet tas, ka tas tik tiešām ir arī mīlestības radīts produkts, par to vēlreiz es šodien pārliecinājos, tad, kad dien atnākot no saviem kalniem šodien Facebookā izlasīju Ingūnas mīlestības biogrāfiju. Ja jūs vēl neesat to izlasījuši, tad izlasiet. Un tad jūs sapratīsiet, ka jebko, ko Ingūna dara, tur ir ielikta milzīga mīlestība, ļoti skaista mīlestība, ļoti patiesa mīlestība ar domu, lai pēc iespējas vairāk cilvēkiem tas, ko viņi dara, mainītu dzīves un dotu arī šo te mīlestību un šo te vai nesolveiga un šo te uzticēšanos. Lūk tā, tas man bija par Ingūnu. Ja nu gadienā viņa būs to savu kompi dabūjis pie dzīvības, tad droši vien iedosim vārdu arī Ingūnai šovakar un pavēdīsim arī Ingu Bromovu. Un tieši tāpēc es domāju, ka es varu dot vārdu šobrīd mūsu mīļajai Beatei Sproģei, un Beata martā mums, man likās, es lasīju viņas piedāvājumu martā, un man likās, nē, pa īstam, pa tiešo, taisni tā kā vajag, lai mēs no visa, kas mūs traucē, no visa, kas mūs traucēt dzīvot pilnvērtīgu dzīvi, no visa tā Beata ir gatava mūs atbrīvot, Marta. Un saruna, protams, Beata jums pastāstīs vairāk, bet tēma, par ko mēs Beata runās Martā, ir stress visādos veidos un kā ar viņu tik galā, lai beidzot tam pieliktu punktu un dzīvot savu laimīgo dzīvi. Lūdzu, Beatiņ, ja tu esi gatava, tad es varētu tev uzticēt pogu un tu varētu tad padalīties par to, kas tev būs Martā. Es tad mazliet viņu atslēgšos šobrīd. Tēma gan ir tāda, kā varbūt tā sev un man teicu jums visiem, kad beidzot es jūs no visu kā atbrīvošu, bet teiksim tā, ka tas būs liels darbs gan jums, gan varbūt arī man, jo
stress tavā dzīvē, kas tad vispār ir stress? Stress pārsvarā gandrīz mēs esam katrs piedzīvojis vai arī piedzīvojam kaut kādā mirklī, jo vārds stress ir nespecifisks vārds, un tas ir jūtu un dvēseles dzīves traucējumu apzīmējums. Tātad jūsu tātad dvēseles un jūsu jūtu un šī fiziskā stāvokļa apzīmējums, raksturīgās pazīmes, nomātība, nespēja emocionāli reaģēt, koncentrēšanās un atmiņas traucējumi tajā brīdī, cilvēks pārņem ārkārtīgi drūms noskaņojums. Viņa doma gaita ir palēnināta, negatīvais tiek uztverts pārāk sāsināti un attiecības uz sevi radot arī mazvērtības kompleksu. Jā, visu mēnesis varētu teikt, ka būs veltīts šai tēmai. Tātad sāksim ar to, ka otrajā, tātad martā, būs stresa veidi, tātad stresa veidi, jo tie arī ir ļoti dažādi un katrs veids ietekmē kaut kādu citu mūsu zemapziņas kanālu un līdz ar to arī citu orgānu ietekmē. Tātad no stresa veidiem mēs nonāksim pie tā, kāds stress tālāk ir dažādos vecumos, jo ir tā, ka cilvēks varbūt tās paliek kaut kādā brīdī gudrāks un viņš saka man tā, man ir bijuši ļoti daudz pacientu, viņš saka, man nav stresa. Es jūtos, labi, es par neko nenervozēju. Es saku, tiešām, un es lieku roku klāt cilvēkam, un mans sita kā adatiņas, sita kā strāva. Viņš pilnīgi strāvo, kaut gan es viņam neesmu pieskārusies. Ja? Tātad stress mēdz būt arī zīdaiņiem, un mēdz būt pat vispār nesen dzimušiem bērniem. Tas nav tā, ka stress ir tikai pieaugušiem cilvēkiem. Man pēdējā laikā ļoti daudz nācies strādāt ir ar maziem zīdainīšiem, maziem bērniem, nesendzīmušiem, kur tas stress, kas bijis ir māmiņā, mazam bērnam piedzimtot, viņš ar šo stresu nebūtiņš cīnās un nezin, kā cīnīties. Tātad mēs runāsim par dažādu vecumu stresiem, dažādām viņu līkrēm un arī to, kas tas ir, kā tas izpaužas, un tā tālāk. Tāpat tās nākamais mums būs kā uzveikt stresu. Tur būs tiešām darbība, nebūs tas tikai teorija, tā būs darbība, ko mēs darīsim gan pieaugšie, gan zīdaini māmiņas, ko var pašas darīt, gan, ko, teiksim, bērnam, kā pareizi iekārtot gultas vietiņu, kā pašiem pareizi nakts mierā gulēt, ja? Jo stress, ja mums ir patstāvīgs stress, tad viņš arī ir naktī miega laikā stress, un arī tad mēs nevaram gulēt. Tātad, kā uzlaikt stresu tajā lekcijā, kas būs 16. martā, tad mēs tiešām runāsim un darīsim konkrētas lietas, konkrētas vingrinājumus, konkrētas darbības, kas tiešām ļaus jums palīdzēs šo stresu mazināt, kā arī izvairīties, ja, profilaktis, jau izvairīties no tā, kas varētu būt. Nu, un paša pēdējā, var teikt, marta, 23. martā būs, tātad relaksācijas veidi, kāda relaksācijas veidi ir jāpiekop, lai mums šis te gadu laikā un gadiem ejot, mēs mācētu uzturēt savu psihisko, emocionālo veselību. Tātad, jo ilgāka laika posmā, kā tas ir jāiemācās sevi uzturēt, tāpat tās, kā neielaist šo te stresu savā organismā un nezaudēt daudz enerģijas. Jo, ja cilvēks ir stresēts, viņš zaudē enerģiju, un ja nav enerģijas, tad mums praktiski jebkura slimība ir iespējama, ja? Un veidojas šīs fiziskās slimības, un rodas arī citi veselības sarežģījumi. Tātad mums būs arī jāpārskata mūsu pašu raksturīpašības, arī tās stresa raksturīpašības, un pareiza laika izmantošana, lai nerastos laika izšķērdēšana.
Un mums arī ļoti bieži mēs radam sevī šo stresu, tāpēc, ka mēs nestrādājam piemērotā profesijā, mums ir nepareizas partnera attiecības vai nepareiza laulība, arī nepiemērots vaļas prieks, tāpat tās arī ļoti kavē mūsu attīstību un arī enerģijas zudumus, ja iekšējais ir stress, ļoti bieži stress, ārēji tā īpaši, ja cilvēks tā saņemās, nav iespējams tā kā viņu pat īsti uzreiz atkost. Pat pārsvarā man kā psihoterapeitam, tas ir ļoti manāms, bet pārsvarā cilvēki no malas teiktu, jā, tas cilvēks ļoti noturīgs, viņam ir stabila stihi, ar viņu nekas nav. Bet te ir tas, ka tie tā sauktā zemapziņas stresa simptomi, kurus praktiski pats cilvēks viņš viņus nenovēro. Nenovēro ne pats, ne arī līdz cilvēku to ievēro, līdz tam posmam, kamēr cilvēkā sākas jau tāda krīzes situācija, un tad jau sāk izpausties uz zāru. Tāpēc secināsim to, ka tas pats sevī, vai jums ir šī zemapziņas depresija, vai stress, kas ir jau lēnām ienācis jūsos, atšķitināsim šīs jūsu iekšējās problēmas, un darīsim, veiksim rīcību, lai stress neuzturētos ilglaicīgi jūsu fiziskajā ķermenī un garīgajā ķermenī, jo vienmēr mēs varam atrast pareizo ceļu un risinājumu, kā nepazaudēt enerģiju un it sevišķi, kā nekļūt par upuri tam, kas ir stress jūsu dzīvē, jo praktiski ir tā, ka mēs nevaram mainīt visu pasauli sev apkārt, mēs nevaram mainīt cilvēkus, mēs varam mainīties paši. Varam ļoti daudz darīt savā labā, lai tiešām izskaustu no savas dzīves tādu lieku, tā stresu, ja? Jo katrā gadienā man arī ir savu pieredze ļoti daudz šajā jomā un arī ļoti daudz ar to es esmu strādājusi ar daudziem pacientiem, tāpēc ir man tiešām ļoti labi rezultāti, kā tiešām jūs varēsiet viegli, ērti, ar vajadzīgo piepūlu višķiņā, jo, teiksim, pie šī stresa nekad nenovad viens kaut kāda lieta, bet novad lietu kopums. Nu, kādreiz ir tā, ka pacienti saka, nu, kā tad tā, un kā tad tā, un es tagad esmu jau depresijā, ne tikai stresā, un no kurienes tas man gadījās. Es saku, bet viens notikums sekoja pakaļ otram notikumam, vēl kaut kas notikās, un citreiz tas ir kaut kāds vairāku gadu kopums, jā, nepareiz rīcību un neveiksmi cēloņi, kas netika nekādīgi, nešķetināt, ne arī kaut kas darīts, un cilvēkā rodās pamazām šī nomāktības sajūta. Ja? Bieži varbūt tas ir īslaicīgs stress, kas ātri pāriet, bet kas notiek, ja mēs nekādīgi savu zemapziņu neatīram, viņš sakrājas pamazām mūsu zemapziņā. Taču drīz vien pamazām nekas arī sākumā zāru nelien, bet ar laiku cilvēkam var rasties arī šī pat stresa pamatā, rasties redzes pasliktināšanās vai dzirdes pasliktināšanās un arī var novest pie tāda simptoma kā nedrošība, kā bailes, raizes, bail pieņemt lēmums, bail kaut kas var vispār nenotikt. Kā vajadzētu. Cilvēks patstāvīgi liekas, ka viņam ir kaut kā dēļ jāuzupurējis. Un visu laiku cieši viņa nervu centrālā sistēma. Ja? Gan parasimpātiskā nervu sistēma, gan arī limbiskā nervu sistēma. Un tātad tajā brīdī, kad no stresa tas jau pāriet depresijā, ja? Tad cilvēks praktiski jau visu laiku ir enerģijas zudumā. Viņam trūkst enerģijas. Viņš nesaprot, ka viņš nevar arī gulēt, tāpēc, ka nav enerģijas, jo cilvēki domā tā, ja es esmu ļoti pārstrādājies piepuses, man ir labi jāguļ,
bet praktiski cilvēks ir tādā stresā, un viņam trūkst paras dzīvības enerģija, un viņš nevar vienkārši naktīs gulēt. Viņš raujās augšā, ceļas divos, trijos naktī augšā, atkal aizmiet, atkal ceļas augšā, un tas ir tas, kad enerģijas trūkums, bet pārslodz un stress ir pārlieku daudz, ja? Tad arī nespēja pašam sev piedot, liekas, tas arī kaut kāds vainas apziņas, tas arī ir stress, un ļoti bieži cilvēks tad neapzinās, kad viņš sevī šo stresu pats uztur, un nevar pat nekādīgi tikt no viņa vaļā, jo viņš pat nesaprot, kur ir tas cēlonis. Tāpēc mēs šķetrināsim situācijas, sapratīsim nepareizās rīcības, kādas pārsvarā ir, un arī procesa laikā mēs šo četru nedēļu laikā es strādāšu ar jūsu zemapziņu un palīdzēšu jūs attīrīt no negatīvās zemapziņas šo te stresu, kas ir uzkrājies zemapziņā vairāku gadu kopumu laikā. Tātad šis, var teikt, visas četras nedēļas, es arī strādās ar jums enerģētiski, ne tikai dos padoms, ne tikai iziesim visam tam cauri, bet arī enerģētiski palīdzēs jums tiešām sakārtot to jūsu enerģiju un zemapziņu, lai tiešām jūsu iekšējais stress, kas ilglaicīgi ir uzkrājies, tiktu mazināts, un es domāju, ko šī mēneša laikā jūs pēc tam jūtīsieties daudz labāk, pilnāk enerģijas, vairāk arī spēsiet palīdzēt saviem līdzcilvēkiem un mazāk baidīsieties, uztrauksieties, un tātad es domāju, ka tas ir vērtīgs jebkuram un ikvienam, tāpēc esiet kopā ar mani martā, un arī atcerieties, kad vēl ceturtdien es vadīšu lekcija, kas ir šajā mēnesī, un tātad tā būs par sievišķību, sievišķības šarmu, un kā sievietei būt šarmantai, lai patiktu saviem vīriešiem, un kas jādara vīriešu labā, lai vīrietis justos par pilnvērtīgu vīrieti. Tātad esiet ar mani arī šajā ceturtdienā, jaunajā nedēļā, jauku vakaru jums visiem, un paldies, kad esat ar mani! Man ir kaut kāda mistika, es nezinu. Nu, ļoti, ļoti pārliecinoši, ļoti pārliecinoši. Paldies, Beatiņ. Nu, skaidrs jau ir viens. Es gan teicu, ka Beati jūs no visa atbrīvos, bet, protams, viņam var iedot tikai instrumentus, kā to darīt. Un, protams, ka mums katram pašam ir jādara, jo neviens jau mums nevar izmainīt mūs, ja mēs paši to nevēlamies un arī palīdzēt mums nevar neviens. Tā kā viss potenciāls ir mūsos pašos, mums tikai ir jāmāk paņemt īstos pareizos instrumentus. Nu, lūk, un kamēr Beata stāstīja par to, ko viņa mums piedāvās martā, tikmēr atradusies arī Inga Kromova. Un es domāju, ka es tagad došu vārdu Ingai, lai Inga pastāsta par to, kas viņai ir padomā marta mēnesī, bet pilnīgi noteikti es varu teikt, ka tas nebūs tikai marta mēnesis, jo Inga martā aizsāks un tas turpināsies 5 mēnešus ļoti, ļoti lielu nodarbību ciklu, kurā būs 14 nodarbības un es domāju, ka tas būs ļoti vērtīgs nodarbību cikls. Protams, Inga pati jums pastāstīs vairāk par to visu. Un tas būs nodarbību cikls akupunktūras atlas. Un es no savas puses varu pateikt to, ka ja jūs nolemsiet, jums būs arī bezmaksas nodarbība, kurā jūs varēsiet vairāk iepazīties un saprast, bet ja jūs nolemsiet piedalīties visā šajā te kursā, tad jums būs iespēja iegādāties abonementu uz visu kursu ar 25% atlaidi un izmantot vēl dalīto maksājumu, sadalīt to trīs daļās. Nu, par to visu jūs varēsiet lasīt arī mājaslapā un, protams, varēsiet arī domāt, jums būs laiks līdz pat, ja nemaldos, pirmajai nodarbībai, kura sāksies
maksas nodarbība kaut kādā 10. martā, lai tam jūs nemaldos. Bet nu es došu vārdu Ingai, jo mēs viņu atradām. Lūdzu, Inga! Labvakar visiem un sveiciens no Valmieras. Nu ko, pirms es stāstu par Martu, gribu vēl piedāvāt jums arī šajā mēnesī, kad mums ir iespēja vēl ielikt sejas akupresūrā un kopā ar manīm vēl visus šos sejas punktiņus iziet, jo mēs jau esam pirmo daļu jau izgājuši, bet ir iespējams vēl arī iegādāties to pirmo daļu un arī vēl start ar otro daļu. Un būtībā ar šiem pašiem punktiņiem mēs atrisinām arī ļoti daudz problēmas, un tie, kuri jau ir piedalījušies, zina, ka katrs punktiņš, viņš ne tikai uzlabos seju, skaistumu, paceļ, izlīdzina krūnciņas un paceļ seju ovālu, kaktiņu nolaišanos, bet arī sakārto veselību iekšēji. Bet martā es jums tiešām esmu nolēmusi sagatavot ļoti tādu ievadīt lielā programmā, un es domāju, Latvijā tāda nav bijusi, jo mēs iziesim visus enerģijas kanālus, mēs iziesim visus meridiānus, un, protams, tāpēc šis process būs ļoti garš, tāpēc būs šie 5 mēneši, jo nav tik vienkārši, ja, viņus iziet, bet varu jums pateikt, ka nu, punktiņi tur ir, nu, protams, katram punktam ir vienkārši fantastisks uzdevums, un ja mēs visus viņus aktivizējam, un mēs zinām, ka šie enerģijas kanāli, tad mums ir nierēs bloķēti, tad mums ir, un bieži vien es jau jums vienmēr arī lieku pārbaudīt, jā, ar spiedieniem, un jūs paši to redzēsiet un sajutīsiet, jūs varat piedalīties bezmaksas nodarbībā, un tur mēs arī paņemsim dažus kanālus un pārbaudīsim, jūs paši redzēsiet, kā tie kanāli jums darbojās. Un, protams, ir ļoti daudz punktiņi tādi, kur pēc visu šīs ķīniešu metodas, kā viņi uzskata, ir 9 svarīgākie dzīvībai punkti, kurus mēs arī iziesim. Un vēl īpaši ir viens punkts, kurš vispār skaitās tā kā ilgdzīvotāju punkts, ļoti spēcīgs šis punkts. Un, protams, katram šim enerģijas kanālam, katrs šis enerģijas kanāliņš, viņš savieno ar mūsu, kādu mūsu svarīgo iekšējo orgānu. Un ar to jums jāsaprot, ka mēs sakārtosim šos iekšējos orgānus un darbosimies arī ļoti vienkārši, jo es nelikšu jums stimulēt, bet es esmu izveidojusi savu šo tehnoloģiju, šo metodi, kā mums aktivizēt šos punktus un ietaupīt laiku uz to visu, un pat cik Ķīnā tas tiek veikts ar speciālām sigārām, kur viņas speciāli vīstokļi tiek zāļu savīti un aizdedzināti un ar sildīšanu, tad mēs to visu veiksim ar pīpara plāksteri, uzlīmējot uz šiem punktiem pīpara plāksteri. Un jāsaka tā, ka nu, rezultāti ir tiešām vienmēr nu, pozitīvi. Un es esmu sasniegusi ar visiem arī citiem saviem klientiem ļoti labus rezultātus arī veselības ziņā. Un arī
to mēs visu mācīsimies. Mācīsimies atrast visus tos punktiņus pa visiem šiem te kanāliem. Nu, darbs mums priekšā stāv liels, bet nu, droši vien tas būs satriecošs darbs, jā, ar tādiem labiem, auglīgiem rezultātiem. Bet ar to nu, es vēl neapstājos, un mans piedāvājums vēl neapstājas, jo tai pašā martā jums es vēl gribu piedāvāt atkal e-kursu, un šis e-kurs arī būs vienkārši brīnišķīgs, jo tāpēc, ka es jums vēlos piedāvāt gaismas kanālus. Kas tie gaismas kanāli? Būs bezmaksas nodarbība, un jums būs iespēja noskaidrot, bet varu pateikt, ka visi tie, kuri jau sāk strādāt ar šiem gaismas kanāliem, es esmu savā mājaslapā izveidojusi nu, tādu kā nelielu fórumu, kur visi cilvēki arī raksta, kā viņiem iet ar šiem te gaismas kanāliem. Un pēc savas pieredzes var pateikt, nu, viņi darbojās vienkārši lieliski. Lūk, ja Anita raksta, paldies, fantastiski strādā, ja, tātad Anita jau ir jau pieredzējis, viņi jau ir iepazinusies ar šiem gaismas kanāliem, un arī jūs es aicinu tie, kuri vēl nav lietas kursā, tātad piedalīties martā šajā bezmaksas nodarbībā un noskaidrot, kas tad ir šie gaismas kanāli. Nu, lūk, tādas iespējas jums ir martā. Nu ko, tiekamies bezmaksas nodarbībā, un tad jūs arī to visu izjutīsiet uz savas ādas, tieši tā fiziskā nozīmē, un tad jūs arī pieņemsiet lēmumu, vai tas jums ir vajadzīgs. Paldies, kad bijāt ar mani. Paldies, Ingai. Paldies, Ingai, un... kā jau Inga teica, attiecībā uz Ingas piedāvāto e-kursu par gaismas kanāliem būs bezmaksas nodarbība. Viņa visticamāk būs marta beigās. Pašlaik jūs vēl viņu nevarat, man liekas, atrast, bet katrā ziņā tuvākajās dienās mēs novienosimies, kā mēs to visu atkal veidojam. Un tad jums būs arī pieeja šim te e-kursam. Jūs zināt, ka e-kursam nav nekāds laika limits. Jūs vienkārši ejat, kad gribat, iegādāties, ņemat un strādāt ar to konkrēto vielu tēmu vai instrumentiem, kuri jums ir interesējuši. Pašlaik mums ir tikai viens e-kurs, tātad tas bija Ingas Bramovas kurs liekais svars, un akupunktūra, ja, un šobrīd Inga piedāvā atkal jaunu e-kursu. Vēl man ir padomā arī viens e-kurs, nu, ne man konkrēti, bet sadarbībā ar vienu no dzīves elpas viesistabas viesījumu. Es domāju, ka tas arī tuvākajā laikā taps, tā kā mums ir ļoti, ļoti daudz šobrīd, mēs esam gan arī izvai tā jāskatās, kurš piedāvājums ir primārāks vai kurš ir nepieciešamāks šobrīd, jo tas, ko mēs esam šobrīd pacēluši, tas ir diezgan apjomīgi un galvenais ir, lai jūs to visu spēt likt savās dzīvēs un savās likt lietā savās dzīvēs. Nu, lūk tā, paldies Ingai, un vēl viena lietiņa ir. Inga jums visiem šajā te mīlestības nedēļā ir sagatavojusi skaistu meditāciju, principā visiem dzīves elpas klausītājiem. Es tikai vēl neesmu atradusi veidu, kā viņu visiem nosūtīt, bet tiklīdz es to veidu atradīšu, kā visiem jums nosūtīt šo te Ingas sagatavoto meditāciju īpaši šai te mīlestības nedēļai, tad jūs ēpstiņos iekritīs šī te meditācija un jūs varēsiet viņu atkal pielikt savā instrumentu lādītē. Bet mēs dodamies tālāk šovakar, un mēs šovakar dodamies tālāk pie
mūsu jaukās būtnes santas, tie santas pīlācis. Santa gan martā mums nobeidz, 1. martā santa nobeidz nodarbību, savu nodarbību ciklu, kurš iet šobrīd, bet es ļoti gribēju, lai viņa tomēr vēl padalās ar kaut kādām savām pārdomām, sajūtām, jo man ļoti pašai patīk šis nodarbību cikls, jo neskatoties uz to ar manu bagāžu, ar manām zināšanām, pēc šīm te santas nodarbībām man kļuva vieglāk saprast pirmām kārtām jau sevi, kāpēc es tieši tā rīkojos un kāpēc es kādreiz varbūt es tā rīkojusies. Un arī man ir vieglāk pieņemt un saprast šobrīd pamazām vieglāk kļūst, pieņemt un saprast līdzcilvēku. Un es domāju, ka tas ir pateicoties Santa šim te interesantajam nodarbību ciklam, šim te interesantajam salikumam, kur tu tā kā ļoti viegli, Santa to ļoti labi paskaidro, ļoti vienkāršā valodā, un ļoti viegli tu jau nodarbības laikā vari ieraudzīt šos te cilvēku tipus un arī sev riņķi apkārt cilvēkus. Un tiešām paldies Santai par šo fantastisko nodarbību ciklu. Bet varbūt, ka mēs vēl kaut ko šajā virzienā domāsim, jo man liekas, ka tur vēl ir ko rakt. Bet, lai Santa pati pastāsta varbūt tās par šo nodarbību. Jūs vēl varat, godīgi sakot, jūs vēl varat ielikt šajā. Ir gan tikai divas nodarbības mums atlikušas. Kopā pavisam bija 5, viena bezmaksas, kuru jūs varat arī noskatīties, un 4 maksas nodarbības, ja nemaldos. Ja? Bet, ja jūs gribat, jūs varat vēl ielikt un, protams, rakstīt man uz dzīves elpu un ierakstu. Bet tagad es domāju, ka es vairāk nekavēšos ar savu ļāpāšanu. Došu vārdu Santai. Varbūt viņai arī kaut kas ir sakāms mīlestības nedēļas sakarā. Lūdzu, Santai. Nu, redziet, mīlestības amoriņš ātrīs glāba situāciju. Redzat un dzirdat, viss ir kārtībā, ja? Pusiņi, es redzu, jā, paldies. Tātad gribu jums parādīt šodienas mīlestības izklājumu, lai tas būtu uzdalīties. Tātad pirmā mums ir sarkanā. Tā ir mīlestība fiziskā plānā, tā ir taislība, tā ir enerģija. Nākamā vietā mums ir rozā ar balto, caurspīdīgo, tas ir beznosacījuma mīlestība. Tā ir mātes mīlestība pret bērnu. Ar šādu mīlestību katrs bērniņš ienāk ģimenē ar ļoti, ļoti lielu mīlestību. Viņas vārds ir ziedu vainags, kas ir stiprāks par jebkuru ķēdi. Nākamā mums ir svece vējā, viņas nosaukums ir. Taču varat iedomāties, cik svecei ir nepieciešama liels spēks, lai degtu vējā, cik liels mīlestības spēks ir nepieciešams. Tā ir arī tāda ļoti kalpojoša, kā teikt, cilvēks, kas izvēlas šādu udelīti, ir ārkārtīgi spēcīgs, jo pat liels vējš to viņa liesmu nevar nopūst. Tā ir kā tāda mūžīgā uguns. Un visbeidzot, 4. vietā mums šovakar ir mīlestības eņģelis Čamēls. Un tajā ir maigi rozā ar opāla atspīdumiņu. Jūs to redzat varbūt. Tādi mazi mirdzumiņi, kas vairāk vēl atstaro gaismu. Un apakšā ir aveņa krāsiņa, kas ir dievišķā mīlestība. Redziet, par mīlestību mēs arī varam runāt daudz un dažādos aspektos. Un nav tikai viens veids. Mīlestība ir viena no lietām, kas mums var izpausties visus dažādākos veidos. Un tādas ir arī, šeit ir mīlētāju kārts,
kas runā par to, ka patiesībā ļoti svarīgi ir, lai mūsos katrā šī mīlestība uzziedētu, ir nepieciešams līdzsvars starp iekšējo sievieti un iekšējo vīrieti, ko jūs te varat redzēt, kas kā ir atpoguļoti viņu, un arī šis te eņģelis, kas mūs tātad veicina šo te mīlestību, lai viņu varētu uzziedēt mūsu dzīvē. Savukārt, ja mēs runājam par beznosacījumu mīlestību vai par to, ka mēs varam atzīt savu ievainojamību, kas ir pats lielākais spēks uz pasaules, ne jau muskuļos tas ir, bet tieši tajā, ja mēs spējam pateikt, ka mēs esam ievainojami, tad mēs arī esam atvērti mīlestības spēkam un mēs ar viņu aktīvi dalamies un to paužam gan citiem cilvēkiem, gan visapkārt esošajā pasaulē. Un šī ir tā svecevējā, ko es jums jau stāstīju, un te ir arī tāda, jau redziet, ka te ir saplūduši šie te iekšējie spēki vienā veselumā, un eņģelis viņus ir, kā saka, apķēris, un tāpēc arī ir iespējams degt šai svecei. Un es vēl vienmēr arī aicinu dalīties jūs ar šo te savu mīlestības sveci, ar citām svecēm, jo gaisma jau nekad mazāka nevar palikt daloties, tikai lielāka, tad, kad mēs ar to dalamies, tad gaišums paliek arvien lielāks. Un Eņģelītis Čamēls, ceru, ka jūs redzat, tur ir arī ļoti, ļoti daudz apkārt eņģeļu būtņu. Tas nozīmē, ka šīs krāsas piesaista eņģelisko valstību, tātad eņģeļu pastāv un smalkā pasaule ir ļoti, kā saka, atbalstoša un mums ļoti labi var palīdzēt, bet viņi nevar mums, kā saka, nu, nedrīkst mums uzbārsties, kamēr mēs paši nelūdzam viņu palīdzību, tāpēc cilvēkiem ir jāsaprot, ka viņiem ir šī palīdzība jālūdz. Konkrēti jānoformulē savas vajadzības, savas lietas, kuri viņiem ir šī, nepieciešama šī palīdzība. Ja mēs runājam par to, kas mūs sagaida tajā 1. martā, tad 1. marta nodarbība ir par Venēru, kas ir arī mīlestības arhetips, tā ir sieviete, kas ir dieviete, visu arhetipu, tā teikt, kvintesence, jo sieviete Venēra, ja sieviete ir Venēras arhetipā, tad viņa ir principā mūza, kas var iedvesmot vīrieti varoņdarbiem. Un dzīvot šajā arhetipā, tā ir patiesa bauda, jo tad, ja mēs to protam, mēs to spējam, tad mums arī nekad kā sievietēm vairs nav jāuztraucas nekur materiālām lietām, ne par visu pārējo, jo tad vīrieši patieši kļūst vīrišķīgi un viņi savukārt izdara visu pārējo, kas ir nepieciešams, viņi nonas šīs zvaigznes sievietē pie kājām, ja viņi ir savukārt bijuši šī te mūza un iedvesmojusi un barojusi un ticējusi un cēlusi, jo Afrodītes vai Venēras princips ir tāds kā tāda rampas gaisma. Viņas šajā te rampas gaismā ir kurš cilvēks var kļūt labāks. Kā jau Eva arī minēja, kad mīlestība mūs dara labāks. Tad Afrodīte ir tā, kas ļoti vienmēr ierauga cilvēkā to labāko, tās labākās īpašības. Un tam ļoti tic,
Un viņi arī sagaida to, ka tam cilvēkam agri vai vēl, viņš arī sāk starot šo te mīlestību, šo te savu labākos principus. Tas ir arī kā skolā, ir skolotāji, kuri redz bērnā šo te potenciālu un viņam ļoti tic. Un viņš agrāk vai vēlāk viņš atvērs sevi un parādīs savu šo te ārkārtīgi skaisto dimantu, kas ir mūsos katrā iekšā. Tu piet, kā tiem dimants skaists. Un viņš mirdz visās varavīksnes krāsās. Jūs atceraties, ko teica baltais tēvs sprīdītim? Tāpēc tava sirsniņa ir kā dimanta oliņa. Mēs jums to visiem arī novēlu. Cik tur ir daudz dažādu šķautinišu. Mums tikai tā oliņa jānotīra taurspīdīga balta, lai mums to melnumu netraucē. Mēs katrs varam kļūt par briljantu. Par dimants jau mēs esam. Slīpējiet vēl sevi par briljantiem. Paldies jums! Tiekamies nodarbībās. Visu labu! Tā! Es biju spiesti Santiņu uzlikt ausis, jo es ļoti tomēr slikti dzirdēju, bet es ceru, ka ierakstā mēs varēsim to skaņu pielabot. Paldies tev vēlreiz, un tu tik ļoti biji gatavojusies, un tas bija tik mīļi, kā tu to visu mums pasniedzi. Es ceru, ka arī klausītājiem ļoti patikās tavs stāsts, es ceru, ka mēs pavisam drīz tevi atkal kādā nodarbību ciklā satiksim bez šīs te 1. Marta nodarbības. Nu, lūk, paldies tev vēlreiz un dodamies mēs tālāk šovakar. Beidzot, mēs esam nokļuvuši pie kāda vīriešu kārtas pārstāvi, cik tad varta dāmas par mīlestību riņķī apkārt. Un mēs dodamies pie Jura Branta. Un Jurim Martā ir paredzētas divas nodarbības, bet nu, to, kas viņam prātā ir šovakar, to zina tikai viņš pats, tāpēc es došu vārdu Jurim, lai Juris stāsta to, kas viņam ir uz sirds. Lūdzu, Juri. Sveiciens visiem. Jūsu mājās, es ceru, ka jūs mani labi redzat, labi dzirdat. Bilde varbūt mazliet miglaina. Bet mūsu pusē ir izrādās diezgan paliels vējš, un līdz ar to internetu sakaru ir nu tāda, kāda viņa tomēr ir. Lūk, un kā jau Eva teica, tad jā, martā man ir paredzēts divas nodarbības. Un vēl tā mazliet, teiksim, ar nopietnāku sevi pieiesim martā klātiem, bet aprīlī mēs to pamainīsim. Jo Marcā es esmu izdomājis divas nodarbības būs pavisam, tas tā kā vienkārši pirmā nodarbība būs, es esmu savas dzīves dziedinātājs, kur es jums pastāstīšu par to, kā es esmu strādājis ar savu dzīvi praktiski, lai veidotos dažādi veidi attiecības, un kā mēs varam katrs būt praktiski patiesi, vienlaiks pret sevi, vienlaiks pret citiem. Un tai pašā laikā arī tā kā noturēt vai uzlabot attiecības, kuras mēs citreiz pat varbūt savas ietiepības pēc esam tā kā, tiksim, rupi sakot, sačakarējuši vienkārši, tā teiksim, ja? Un līdz ar to, kad es pastāstīšu ar kādām metodēm un kādos veidos, mēs varam paši dziedināt savu dzīvi. Un tā ir diezgan interesanta tēma, vismaz man tā šķiet, ka tā ir interesanta tēma, viņa nav garlaicīga arī, bet viņa ir interesanta, jo tās nodarbes ir
daudz un dažādas, un tie veidi un tipi, kā mēs varam pieiet savai dzīvē, kā viņu dziedināt paši priekš sevi, un tas būtu tā kā gan pagātnes tipā, gan arī nākotnes tipā. Vienalga, no šīs tagadnes, jo tagadne ir saistīta tieši ar pagātni un nākotni, tad mēs parunāsim par to, kā mēs varam dziedināt. Un tad otrā nodarbība mums būs mazliet novērsta tam, kas man tā kā ir izvēles metoda, ar kuru savā dzīvē strādājam, tas ir budismu pamatprincipi. Un es pastāstīšu par to, kā uz budismu skatīties nevis kā uz reliģiju, un uz budismu nevis skatīties kā uz kaut kādu, teiksim, arī varbūt ieciklēšanos uz apgaismību, varētu pat tā teikt, ka lielākai daļai cilvēki ir un pat fanātisks skatījums, bet tieši kā uz budismu paskatīties kā uz metodiku, kā uz instrumentu, kuru mēs varam lieliski izmantot savā ikdienā, kā mēs varam iemācīties ar dažādām metodēm, praktiski pārvaldīt savu dzīvi un veicināt viņu uz tādu tā kā apzinātāku dzīves veidu, lai mēs saprastu to, kas mēs paši esam, un atmetot tad tā kā visu lieko nost, un tur es pastāstīšu par dažādām tēmām, dažādām metodikām praktiski, kurām mēs esam gājis cauri dažādām mācībām, un to, kā mēs varam uztvert dažādas citas mācības, kuras mums nāk tā kā no malas klātība, bet pašu budismu kā tādu, es kā reliģiju noteikti nestāstīšu, tāpēc, ka tas nav tas lauks, kurš man absolūti pat interesētu, jo neskatoties to, ka tā ir budisms kā reliģija, bet budisms ir vairāk saistīts ar būtību, un tas ir tas pats interesantākais, jo mēs esam katrs kā būtība, mēs sevi uztveram tā kā cilvēki, kā cilvēki skaķis pieņems, un tur suns un tamlīdzīgi, tad principā es saku, ka mēs esam būtība. Mēs neesam būtne, mēs gribam sevi identificēt kā būtne, mēs runāsim par to būtību, un kad mēs runājam par tādu aspektu, tad mēs sākam objektīvāk skatīties uz pasauli, mēs sākam objektīvāk redzēt paši sevi un savu rīcību. Un tas man šķiet ļoti interesanti, kā mēs varam šīs mācības izmantot, un vienlaiks tas arī mums dos tādu mazliet savādāku skatu par to, kā mēs varam katrs paskatīties uz jebkuru reliģiju, ne tikai uz budismu. Tas arī manā dzīvē tā ir gājis, kad vienkārši nokrīt tas aizskars par reliģiju, un mēs sākam redzēt arī tieši reliģiskos novirzienos, mēs varam redzēt tā kā cauri un paņemt to vērtīgāko katrs priekš sevi, un mēs viņu varam ieraudzīt. Viņš tur patiesībā ir, jo nav noslēpums to, ka kā jau daudzām mācībām ir, divas tā kā, nu, puses vienmēr ir viena pozitīvā, vienmēr tā kā negatīvā, ja mēs tā skatīsimies, ja kurai mācībai, kā tādai. Tikmēr, kamēr mēs skatāmies no vērtējoša aspekta, bet tā, ka mēs sākam meklēt instrumentus, un mēs sākam veidoties kā būtība, atklāties sev kā būtība, atklāties pasaulē kā būtība, tad mēs sākam atmest liekos vērtējumus, nostīmumus, viņi nav vajadzīgi patiesībā, bet es citreiz saku, ka mums dzīve būtu jāstāstā tā mazliet kritiski, mazliet skeptiski, bet ar maksimālu pozitīvu pieskaņu. Un tas ir tas veids, kā es praktiski esmu atradis sev dažādas dzīves instrumentus, ar kuriem strādāt. Protams, ka tie ir reiki sistēma, protams, ka tas ir budisms, protams, ka tas ir ciguni, protams, ka tas ir tā dzīve. Bet visvairāk praktiski tas bija darbs katru dienu. Stundām un stundām praktiski strādājot, un tas darbs, ko mēs saucam tā kā ar sevi, tas ir, kā tu veido savu būtību, kā tu veido savu izpratni, kā tu veido savu skatījumu, uztveri, nu viss praktiski tas kopā, un jo tu vairāk var veltīt sev laiku, nevis muktākā no sevis projām, tad par to tieši mēs runāsim martā, bet kas attiecās uz aprīli, un uz aprīli man ir tāds interesants un vienlaiks varbūt aizmirsts, ko es esmu darījis kādreiz. Tā kā nācās tā kā doma, kad mēs ļoti daudz, ļoti dziļi, ļoti bieži rokamies patiesībā visā filozofijā iekšā, tas attiecās arī uz manu pašu, kad beigās mēs nonākam līdz dzīves vienkāršībai, kad jo vienkāršākas lietas, jo dzīve ir vieglāka. Un tad no aprīļa, ja man būs tāda iespēja, tad mēs
sāksim tādas vairākas nodarbības par dzīves vienkāršību un sāksimies patiesībā ar nodarbībām, kā mēs varam parūpēties par savu ķermeni. Tās ir mana personīgā pieredze, kur es esmu pieredzējis, un mans personīgais tas tā kā viedoklis, kā mēs varam vienkāršas lietas ieviest savā dzīvē, kuras mēs varam attiecināt uz savu ķermeni, fizisko ķermeni, kas vienlaiks arī uzlabo mūsu pašsajūtu, mūsu vienlaiks arī tā kā emocionālos stāvokļi, ne tikai labsajūtu ķermeni. Mēs runāsim par savām kājiņām, kā mēs varam ar savas kāju pēdas pamasēt dažādos veidos, un kā mēs varam vispār praktiski rūpēties par savām kājām, lai mums nebūtu nekādas problēmas ar tām. Jo mēs, protams, zinām to, ka mūsu visas čainiks, teiksim, ir galvā, mēs jau to ļoti labi saprotam, bet ir citreiz tā, ka mēs gribam uzreiz pierakties pie tā kodola, bet tā citreiz nesanāk. Mums jāsaprot tas, ka lai mēs tā kā tiktu līdz tam kodolam, mums jānoņem tā čaumā. Un tad mēs paņemsim, sāksim ar aprīvu, mēs ņemsim čaumālas nostīm un sāksim rūpēties par savām pēdām un kājām un pēc tam par pleciem un kakliem. Tas būs praktiskas nodarbības, kur mēs nodarbības laikā un es kopā ar jums. Mēs padarbosimies, pamasēsim savas kājas, pamasēsim savas kaklas, plecas un tā mēs iesim pa visu savu ķermeni lēnām, lēnām uz augšu, kamēr neesim tā kā izkustināsim, izvingrināsim, teiksim, savādāk. Nevis tā, kā mums ir ierasts un svingrot ar vingrojumiem, sarežģītiem, tur vēl kaut ko, bet ne, bet ar pavisam, pavisam vienkāršām lietām. Un es domāju, ka tad jūs sāksiet arī vienlaiks, mēs salīksim tās kopā tādas sarunas tēmas, kuras mēs pievilksim klāt, un kas tad notiek ar mūsu kājām, kad mēs viņus darbinām, kas notiek ar mūsu pleciem, kad mēs viņus darbinām. Kas notiek, ka mēs tur pieņemsim, tur auss lipiņu sev pakutinam, vai kājas mazo pirkstiņu sev pakutinam, vai paņemsim, varbūt ar spauliņu pakutināsim savu pēdiņu, tas tā humoram. Bet fakts kā tāds ir, ka jebkuras sajūtas mums izraisa emocijas, un jebkuras emocijas mums izraisa atkal sajūtas, un tā ir kā visu laiku nepārtraukt miedarbība, bet mēs pamēģināsim atslēgt šīs atslēdzības caur savu ķermeni, neiedziļinoties kaut kādos sadalījumos, nevis kaut kādos, bet, nu, principā sadalījumos, kā tādos, ne enerģētiskos, ne fiziskos, bet mēs paņemsim būtību. Mēs paņemsim būtību, mēs strādāsim ar sevi, ar savu ķermeni, ar savu prātu, un mēs ieliksim tajā visā domas iekšā, un mēs padarbosimies paši ar sevi, savai labsajūtai sagatavosim sevi vasarai, jo kā nekā marts jau principā ir jau viens no pavasara mēnešiem, jo mums ir marts un aprīlis, un jātecim būs sulis tulītās. Mēs redzējām jau pirmos gaiputnes, jau ir atnākuši pirmās zosas satikā, tas nozīmē, ka stipra augstvērs nebūs pat, ja uzskatīs kaut kāds mazliet slabgrēns, tas viss būs tikai sīkums. Un ļoti īslaicīgi, bet sāksim gatavot sevi caur martu, caur aprīli, un mēs tam iesam arī uz vasaru, kamēr mēs tiksim līdz vasaras nometnē, sāksim darboties ar saviem ķermeņiem kā mentāli, kā fiziski. Tā mēs strādāsim ar dzīves vieglumu. Ja? Ja reiz mums ir dzīves sāpe, tad piedosim arī dzīvei vieglumu. Un līdz ar to es jums teikšu arī lielu paldies. Tiekamies mēs visi februārī, tātad uz divām nodarbībām. Februārī es jau pagātnē dzīvoju. Februārī nē, bet tiekamies aprīlī uz divām nodarbībām arī nē. Mēs tiekamies martā. Pēc kā es šodien jaucos ar visu ko, tāpēc, kad ir tik daudz ko darīt un tik daudz gribas izrunāt, tik daudz gribas pastāstīt. Bet jā, tiekamies martā, tātad uz pirmo nodarbību, kā mēs spējam dziedināt savu dzīvi paši, un otru, tad mēs parunāsim par budismu principiem un par to, kā mēs varam uztvert budismu. Un tad aprīlis, kad tuvosies, tad jau mēs atkal satiksimies, parunāsimies. Un, protams, nepalaidiet garām pārējo skolotāju nodarbības, jo katrs piedāvā kaut ko absolūti unikālu, katram ir savs milzīgais un lieliskais redzējums. Un jo vairāk redzējums un skatījums mēs savā dzīvē apskatīsim, neuzsverot to burtiski personīgi, bet tā kā apskatīsimies, pavērosim, pieņemsim, izanalizēsim, mēs iegūsim daudz vairāk sapratnes. Un jo mēs vairāk ieklausamies savā dzīvē un ieklausamies cilvēkos, ar kuriem mēs kopā esam, jo lieliskāk mūsu dzīve paliek, jo vieglāk viņa paliek, jo pēc būtības jau viss pamatu princips ir vienkāršībā. No vienkāršības viss redās, un uz vienkāršību viss arī iet. Tāpēc paldies jums visiem par šo vakaru, par šiem dažām minūtēm.
Un lai jums visiem jauks šis svētdienas vakars, burvīgi mums visiem nākošā nedēļa un tiekamies nodarbīgās jau martā. Paldies jums, visu labu! Jā, jā, tā gadās ir, kad domas skrien uz priekšu un laiks netiek līdz, bet tu vienu lietu aizmirsi, jo tev ir 25. Februārī vēl nodarbība. Tā kā mēs no tevis nekur tālu neskrienam prom, mēs pavisam drīz ar tevi atkal tiekamies, un arī jums visiem ir iespēja ar Juri tikties vēl ar Juri tikties vēl februārī, 25. Februārī, tā ir sestdiena, jums ir iespēja tikties ar Juri nodarbībā. Paldies tev un dodamies mēs lēnā garā šovakar uz jau vakara otro pusi un runāsim mēs par klāt nesošajiem mazlietiņu un tad, kā vienmēr noslēgumā es došu vārdu mūsu mīļai pazniedzēji Mārai Gutmanai, jo man vienkārši neliekās citādos laikos. Viņa redziet, šodien es Ingu un Dadeju ieliku pirmo, parasti viņa arī ir pie beigām. Viņai vienkārši kompjūters atteicās, dators. Un es pat Māru baidos likt citā vietā kā pēdējo, jo arī viņai var gadīties visādi brīnumi. Tāpēc vēl mazlietiņ es pastāstīšu par to, ja par tiem notikumiem, kas nav šobrīd klāt. Un viens no tādiem ļoti interesantiem pasākumiem, par ko es jums gribu jau laicīgi informēt, un es esmu pati no sirds ļoti priecīga, ka dzīves elpā viesosies Dāce Pecolī. Un tie, kas bija nometnē mūsu retrītā, tie ar Dacīti jau varēja iepazīties un arī sajust viņu kā fantastisku cilvēku un ar īpašu tādu auru un tādu nu, tiešām īpašu cilvēku. Es Daci pazīstu jau gana sen, nu gadi 10 noteikti, bet mums tā Tas bija tā, ka mums pēc gadiem 10 bija vienkārši atgādina vienai otru, ka mēs esam kaut kad sen jau tikušās. Un man likās ļoti īsti laikā un vietā pavasarī, kad viss mostās un mēs gribam, lai mūsu ikdienas dzīvē ienāk vēl vairāk prieka. Man likās īsti laikā uzaicināt Dāci pie mums ciemos, jo tie, kas varbūt nezinu, tad es pastāstīšu, ka Dace ir ziepju burvju maģijas meistare, un Dace ar savu dzīves biedru Enrico Pecolī jau 20 gadu garumā braukā pa pasauli ar saviem šoviem, ar savām izrādēm, un kā viņa saka, Dacis saka tā, es ticu brīnumam, brīnuma ar mani notiek katru dienu, jāpamanās tikai pamanīt. Ar savu darbu, brīnuma pilnām izrādēm, es atgādinu cilvēkiem, ka brīnumi notiek. Mans mērķis ir visus iepriecināt, iedvesmot. Ar savām izrādēm esam izbraukājuši 37 dažādās valstīs 20 gadu garumā. Un Daci pie mums ciemosies 9. martā, ja nemaldos, ja? 29. martā, tikai mīļi gaidīt esiet uz šo tikšanos, jo man liekas tā, ka tā, nu, savā ziņā ir arī unikāla tikšanās, jo tik bieži cilvēku, kas lielāko gada daļu, gan drīz varētu teikt tā daļu no gada, ir ārpus Latvijas un priecē cilvēkus visā pasaulē citur, un tad man liekas, tas ir īpaši notikums priekš dzīves elpas, ka mums būs tāda iespēja ar Daci tikties, un tas nav vienīgais, ja tā nav vienīgā iespēja arī jums, jo Dacei ir izdevies īstenot vienu no saviem mazajiem sapnīšiem, un parādīt savu šo te šovu, kur viņi braukā pa pasauli, parādīt mums šeit Latvijā. Un tātad no 15. aprīļa, nevis no, bet 15. aprīļa ir divas izrādes kongresu namā šim te krāšņajam šovam. Un
Par to mēs arī droši vien vairāk uzzināsim šajā te tikšanās reizē. Un es pieļauju, ka Dāci man piekritīs, un mēs arī varēsim izspēlēt kādu laimīgo biļeti uz šo te pasākumu. Un tik tiešām es iesaku aiziet ikvienam pirmām kārtām, lai ieraudzītu prieku. Pirmām kārtām, lai atpūstos un mazlietiņ atslēgtos no visa un piepildīt savu dvēseli ar kaut kādām citādām, nu teiksim, šīm te lietām, kā prieks, kā bērns iekšējies, kā bērnišķība, kā smiekli. Un tāpēc es aicinu jūs visus uz šo tikšanos, kas mums būs 29. martā. Un tad jau es ceru, ka vēl visas biļetes nebūs izpirktas, jo 15. aprilī ir šī izrāde. Tad jūs arī varēsiet iegādāties biļetes. Bet jūs jau varat biļetes iegādāties tagad. Ja es pareizi atceros, tad līdz 26. Februārim, varbūt kāds man var pielabot tie, kas ir Dacis arī pietuvinātie fani. Man liekas, ka līdz 26. Februārim bija īpašā atlaide ģimenēm. Uz šo te šovu, uz šo te izrādi. Un tā kā varat arī paskatīties internetā un paskatīties Facebookā, es tiešām precīzi tagad neatceros, bet man liekas, ka līdz 26. Jo viņa teica, ka šī atlaide būs no viena aptumsuma līdz otram, un tā kā viens aptumsums jau mums bija, un mums sekos 26. Ja nemaldos ir saules aptumsums, tad tā arī būs pareizi. Nu, lūk tā, tas par viesistabu. Tā kā mīļi gaidīt, esiet mūsu viesistabā 29. martā. Un, protams, dodaties uz šo te īpašo ziepju burbuļu un lāzeru un spec efektu šovu. Un tad nākošais, par ko es gribu šogad pastāstīt, ir arī jaunas dzīves elpā. Gunta Daudži ir bez Ivo Puriņa, viena pati. Un martā un arī aprīlī tas būs vesels nodarbību cikls pavisam. 5 nodarbības, kura viena būs bezmaksas nodarbība 6. martā un būs 4 maksas nodarbības, kurā Gunta stāstīs par saviem akmeņiem. Ne tikai par saviem akmeņiem, es varētu arī par savējiem pastāstīt, bet Gunta mūs ievadīs vispār akmeņu pasaulē. Un es domāju, tas būs ļoti interesants nodarbību cikls un Lai apstiprinātu manu teikto, es jums tūlītās uzlikšu video, jo Gunta šobrīd ir ceļā no retrīta uz mājām, un līdz ar to viņa nevar būt kopā ar mums. Un Gunta ir sagatavojusi mazu 5 minūšu garu video, un tad jau pēc brītiņas atkal būšu kopā ar jums. Un tad teiksimies pie Maires. Labvakar visiem un sveicieni no Sērmūkšiem. Diemžēl šovakar es nevaru klātienē būt ar jums kopā, jo es noteikti ap šo laiku esmu kaut kur ceļā mašīnā. Bet es nevaru atrēties nepastāstot par to, ko no maniem šo mēnesi martā sagaidīsiet. Jo mars priekš maniem ir ļoti īpašs mēnesis ar to, kad es esmu ne tikai ar to, ka man ir dzimšanas diena, bet arī ar to, ka es beidzot esmu saņēmusies un uzsākusi kursu, par ko es esmu jau ļoti daudz runājusi, ļoti daudz domājusi, ļoti daudz gribējusi. Un šoreiz tas ir sācies, un tas ir par tēmu akmeņi. Te man blakus ir vesela kāda ar maniem akmeņiem. Man ir ļoti skaists fons ar akmeņiem, un tas viss nav nejauši. Un tā kā jums ļoti notiek daudz, viss kaut kas paralēli, visādas interesantas lietas, visādi interesanti kursi, kur jūs visi vēlties būt un visu redzēt. Tad kursu par akmeņiem es veidošu 2 nodarbības mēnesī. Un tā mana pamatnostādne ir tāda, kad es vienu nodarbību veltu pašiem akmeņiem, tā sauktās nodarbības par akmeņiem,
Un viena nodarbība es veltīšu tam, lai pastāstītu kaut ko vairāk par to sfēru kā tādu, par kaut kādiem principiem, par to, kā ar to darbjoties. Un to nodarbību es saucu par ap akmeņiem. Un Martā šajās te nodarbībās, kas ir ap akmeņiem, es pastāstīšu vairāk par litoterapiju, kas ir akmeņu terapija. Un ko tas sevi ietver, mēģināsim tikt galā ar terminiem, kas ir akmens, kas ir kristāls, kas ir minerāls. Un tādām lietām, lai mēs varam vairāk saprastu, par ko iet runa. Papildus tam es, protams, stāstīšu arī par to, ko, kā es to redzu, kā es to jūtu, kādā veidā izvēlēties akmeņus, kur izvēlēties akmeņus un kur nēsāt viņus. Stāstīšu par to, uz kuru pusi pirksta, kādu veidu akmeņus nēsāt, nevis kurus akmeņus, bet ko mēs tā kā, kādu programmu mēs tā kā veicinam, ja mēs liekam uz viena vai uz cita pirksta konkrētus akmeņus. Savukārt nodarbībā par akmeņiem Martā es stāstīšu par lielu tādu akmens grupu, kas ir kvarci. Un tiem, kas šo vārdu varbūt tik ļoti nepazīst, var paskaidrot, ka šajā nodarbībā es noteikti pastāstīšu gan par kalnu kristālu, gan par rozā kvarcu, dūma kaino kvarcu, gan arī par ametistu un citrīnu, jo tā viss ir viena liela klase. Un lai jūs saprastu, ko kādā veidā es ar jums runāšu, kādā veidā es jums stāstīšu un ko jūs no manī varēsiet dzirdēt, es jūs visus aicinu uz Facebook nodarbību, kas būs pirms šī kursa. Marta sākumā, man liekas, sastais datums, tas arī būtu pirmdiena noteikti tā ir, kurā es jums visiem bez mākslas stāstīšu par dārgakmeņu klasi, par to, kas ir dārgakmeņi, ko ar viņiem darīt, kāda kuram ir nozīme, kā viņas atšķirt, kā atšķirt viņus viltojumus. Un es domāju, tā būs nodarbība, kas būs saistoša ne tikai visām sievietēm, bet ņemot vērā, ka tas ir īsi pirms 8. Marta, varbūt arī kādam vīrietim, kas vēlēsies savai miļotajai sievietei atrast kādu dāvanu īpašāko ar kādu no šiem te dārgakmeņiem. Līdz to laipni lūgtu uz manu kursu Martā un sakot līdz informācijai, ko mēs liksim gan Facebookā, gan arī dzīves savas mājaslapā, un būs arī kādi pārsteigumi, bet par tiem es pagaidām klusēšu. Savādāk tie nebūs ar pārsteigumu. Atā visiem sveicieni! Nu tā. Nu, katrā ziņā, tie, kas bija nometnē, tie, kas bija retrītā, jūs redzējāt, jūs varējāt Guntas akmeņus gan pataustīt, gan paturēt rokās, gan arī pārliecināties par to, cik ļoti viņa pati ir pārņemta ar šiem te akmeņiem un ar to, ko viņa ar šiem akmeņiem arī pati dara un veido, un viņa arī veido rotas pati. Un katrā ziņā būs ļoti, ļoti interesanti, un es domāju, ka arī ļoti izsmeļoši tādā ziņā, ka tas informācijas ziņā būs ļoti, ļoti spēcīgi. Zinot to, ka Gunta daudz, vismaz cik man ir nācies ar viņu sadarboties šobrīd kopā ar Ivo Puriņu, viņa jebkuru nodarbību veido ļoti, ļoti atbildīgi. Tā kā es domāju, ka tur būs tā pa nopietnam. Nu, lūk, tas arī var būt tās no pasniedzē piedāvājumiem Martā ir viss, izņemot Maira Gudmani, pie kuras mēs tūliņi dosimies. Bet pirms es dodu vārdu Mairai, ir vēl viena lietiņa, ko es jums visiem gribu pateikt, kas arī ir ļoti svarīgs notikums dzīves elpā. Mēs atkal esam nonākuši pie tā, ka mēs ļoti, ļoti ilgojamies pēc 21 dienu gaismā. Un tātad no 1. Marta līdz 21. Martam ieskaitot katru vakaru pulkstens 22. Pēc Latvijas laika, 15 līdz 25 minūtes līdz pusstundai, pilnīgi pēc sajūtām, mēs visi kopā dzīves elpas gaismas palīgi tie pasniedzēji, ar kuriem jūs varēsiet iepazīties lapā 21 dienu gaismā.
Un, protams, jūs visi tie, kas piedalīsies šajā projektā, mēs darīsim to, ko mēs katrs, protams, vislabāk, ļaujoties būt par instrumentu Dieva rokās ar tīru nodomu mērķi, radīt tādu gaismu, harmoniju un mīlestības lauku visiem iesaistītajiem, kurš kļūs par neizkustināmu pamatu katram dievišķā un augstākā potenciāla pamodināšanā un iedzīvināšanā. Un tas varbūt tās ir tāds oficiālais pieteikums šim te pasākumam, bet šis būs jau trešais ceļojums mūsu 21 dienu gaismā, un jau rītdien jūsu epistiņos ieskries vēstulīte pašā rīta pusē, kur būs vairāk informācijas un kur jūs varēsiet jau piereģistrēties uz šo te pasākumu. Un tātad atcerieties no 1. Mārta katru vakaru mēs visi būsim kopā. Un tas laikam man arī ir viss, es vēl gribēšu lūgt, lai Maira mazlietiņ pasaka pāris vārdus par šo te 21 dienu gaismā, jo Maira varētu teikt, Latvijā ir šī te projekta idejas autore. Un atkal mums ir baigi noveicies, kad Maira ir kopā ar mums, un, protams, man ir zināms, ka Maira martā turpinās bungot. Savukārt, es jums visiem iesaku pievērst uzmanību informācijai, kura droši vien arī pavisam drīzumā sekos marta mēnesī jau gan par to, ka mēs gatavojamies trešajam Joe Dispenza kursam, kurš ilgs atkal vismaz 5 mēnešus, un tie, kas varbūt tās šo te pusgadu laikā, kopš kursus ir beidzies garām ejot, kaut ko ir dzirdējis, sajutis vai gribējis, tad jums šī būs iespēja šajā pavasarī sākt šo te kursu apgūt. Bet es tad vairāk neko neteikšu, es došu mūsu ģeniālam ģēnijam Mairai, es došu pielikt punktu, kā vienmēr mūsu jaunumiem. Lūdzu, Mairī. Nu, re, prieks, paldies tev, prieks redzēt ģeniālos ģēnijus, visizturīgākos dzīves elpas fanus, manuprāt, tev vai vajadzētu pierakstīt tagad un atzīmēt kaut kā īpaši jūs izturību svētdienas vakarā un pacietību un vēlmi redzēt mūs visus un pabūt šajās enerģijās. Un, atkal varētu tikai pārfrāzēt to, ko šogad dzirdēju Tauras seminārā par to, ka Iveta, kas organizēja šos viņa seminārus vakarā, viņam nobeidzoties šim, viņa atkal 2 nedēļu garajai būšanai Latvijā, viņa teica, kad Tauras noteikti iekļūs Guinness rekordu grāmatā par visātrāko, visvairāk cilvēku lielāko daudzumu, visātrāko apgaismošanu. Man patiesībā tādā brīdī likās, ka Deva varētu arī pretendēt ar savu projektu dzīves elpu par to, cik daudz cilvēku un lielā ātrumā varētu mācīt un varētu ļaut viņiem iegūt jaunu zināšanas un atrast sevi un pilnveidoties un tā tālāk. Tā kā visas iespējas, manuprāt, tev ir sacensties un mums būt tur līdzās, tā kā jo visi pasniedzēji ir ar savām lietām un piedāvātiem ļoti interesanti un grūti ir izvēlēties. Un patiesībā varbūt pat vienkāršāk dzīvot, tikai vajag pastūtīt vēl kaut kur lielu naudas maisu. Un tad visi vakari būs ļoti interesanti aizņemti, atrodoties dzīves elpā, par ko es pilnībā nešaubos. Nu, lūk, Eva jau pateica, kas ar mani notiks martā. Kas ar mani notiks martā? Martā mēs turpināsim bungot. Ja tev ir sajūta, ka nosaukums uzrunā, un tu vēl neesi redzējusi ievadnodarbību, tad var noskatīties tās atkārtojumu arī Facebookā, arī dzīves elpas mājas lapā, un padomāt, varbūt tas ir kaut kas, ko tu vēl gribi ielikt. Un
tas viss ir iespējams, bet ja ielikt tu negribi, varbūt tu gribi vienkārši piedalīties minisēnsos, un tad arī nāc uz dzīves elpas Facebook lapu, jo kursu ietvaros mēs veidojam arī meklējot jaunas formas, lai radītu sajūtu, tik daudz bungosim, ka beigās tev nekas cits neatliks, kā pateikt, jā, es to arī varu izdarīt. Man nevajag obligāti Mairu vai kādu citu palīgu, es varu to pati vai pats izdarīt. Lūk, tas par bungošanu un patiesībā interesanti rezultāti jau ir. Un cilvēki ziņo un stāsta par to, kas ar viņiem notiek jau no pirmajām nodarbībām. No paša bungošanas sākuma. Un arī šodien nobeigumā mēs nobeidzot šo tikšanās reizi un nobeidzot šo mīlestības nedēļu arī pabungosim par attiecībām. bet kā jau Eva teica, tad mēs uzsāksim atkal jaunu 21 dienu gaismo projektu. Un es domāju, ka daudzi no jums jau zina, kas tas ir, un daudzi no jums ir piedalījušies iepriekšējos projektos. Un interesanti būtu atrast kādu, kurš varbūt visos ir piedalījies. Tomēr visos jau pat ir laikam grūti saskaitīt. Bet būtu interesanti, ja jūs tiešām tie, kas esat piedalījušies vairākos, uzrakstīt, kā jūs esat izauguši, kā jūs sajūtat to, kas ir mainījies šajos projektos. Bet tiem, kas nezin, kas pirmo reizi dzird šos vārdus 21 dienu gaismā, tad patiesībā viens, kurš jā, man gribētos tos uzpličus sev, un tā tiešām bija ideja, kurai es noticēju, kas atnāca, mana ceļa viena būtiska posma sākums bija tas, kad es internetā iegādājos vienu lūkšanu. Lūk. Un pēc tam šī sieviete, viņa bija tas viņas īpašais talants, ja, kā mums te katram pasniedzējiem ir savs īpašais talants. Viņai bija īpašais talants šīs te lūkšanas. Viņa skandēja interesantā tonī un interesantā ātrumā, un bija daudz atsauksmes. Un manuprāt, arī manā dzīvē kaut kāds lūguma periods iestākās tieši no šī brīža. Un tad viņa pirmo reizi uzsāka mēnesi, gan tad viņai bija pirmajā reizē tā, ka tos cilvēks, kas piesakās, pat tiem viņu lūdza. Un pēc tam viņa šādi sāka 21 dienu. Ciklus veidot. Tagad es pazaudējis sakarus ar viņu, es nezinu, tad viņi ir Amerikā un angliski to visu dara, bet labu laiku pēc tam mani vienu dienu apciemoja ideja. Man dažreiz tāda domas ir kaut kur, un jums noteikti arī tā bieži ir, ka jūs dzirdat balsis savas vai citu, dzirdat balsis, kuras saka, tev vajadzētu darīt to un to. Nu, un šāda balsa. Paldies, Edīte, par pacilājošām sajūtām. Jā, tiešām man daudz cilvēku privāti man ir stāstījuši par to, kā viņi ir jutušies šajās 21. Dienā un kas viņu dzīvēs ir mainījies, un tas nav maz. Nu, lūk, un atgriežoties pie idejas, tā balsts manī stāstīja un teica, tev vajag arī uztaisīt šādu te 21. Dienu projektu un ņemt līdzi Melitu un Juri. Melitas Vilpe arī, šobrīd viņa nav, mums kādu laiku ir pazidusi no dzīves elpas pasniedzējiem aktīvajiem, bet te pat fonā vien ir, un Juris jau jums ir visiem pazīstams. Nu, lūk, un iekšēji strīdējos ļoti par to, nu, priekš kā man to vajag, nu, priekš kā man šīs klapatas, un taču neviens nepieteiksies, un kas vispār tā būs izgāšanās, un nu, jūs jau zinat, kā tas iekšēji sabotiešu to runāt un iestāstīt, ka man to nevajag. Un tad es vienkārši sapratu, ka ja es to nepamēģināšu, es nekad neuzināšu, ko tas dod. Vai tam ir jēga, vai tam ir kāds rezultāts. Un tā bija, zvanīju Melitai un Jurim ar pilnīgu pārliecību, ka viņi man pasūtīs, bet viņi izrādās tādu pašu avantūras kā es šajā jomā, un viņi piekrita. Un tajā reizē mēs samērā secīgi
viena aiz otra četras reizes šādu projektu veidojām. Tad mēs lūdzām cilvēkiem vairāk informāciju iesūtīt par sevi un to, ko viņi vēlas atrisināt caur šo projektu. Bet pašos pamatos šī ideja man atnāca nevis kā tāda, kurā mēs kaut ko dziedinām vai kaut ko sakārtojam jūsu dzīvēs vai lietās. Mēs ļaujam tam notikt pašam no sevis. Tas, ar kādu ideju mēs dodamies šajā ceļojumā, ir mūsu gaismas palīgu, kā mēs tagad esam sākuši tagad saukt, mūsu došana no sevis. Mēs dodam to, ko mēs, protams, darīt vislabāk, lai ļautu katrā no jums atmodināt jūsu mītošo potenciālu, savukārt to, ko jūs protams darīt vislabāk, kā jūsu esību, jūsu pašu būtību pamodināt, jo tad, ja cilvēks dara to, ko viņš darīt, tad, kad viņš ir tas, kas viņš ir, viņam nav jānoguši, tad viņš netērē enerģiju, un tad šajā te enerģijas netērēšanas režīmā patiesībā parādās enerģija, lai dziedinātu vienalga, kuru jomu jums vajag. Vai tā būtu veselība vai attiecības vai finanses, un pārējiem vajadzētu sakārtoties pašam no sevis. Un tas ir mūsu mērķis, tas ir mūsu redzējums, tā ir mūsu misijas apziņa, un mēs vēlamies pasauli veidot gaišāku caur jums, to, ka jūs atverat sevi un ļaujat savai gaismai spīdot pasaulē. Un līdz ar to nebūs vairs tikai tās gaismiņas, kuras mēs dedzinām, bet arī jūs būsiet mums līdzās un blakus un ļausiet dedzināt šo gaismu tālāk pasaulē. Nu, lūk, tas ir pa 21 dienu gaismā, un kā jau tu dzirdēji, Eva teica, kad varēsiet saņemsiet informāciju e-pastos, tur jums noteikti būs daudz, ko lasīt, daudz, ko pārlasīt, ko paskatīties, ko jums būs vēl laiks pieņemt lēmumu, parunāties ar sevi, jo es esmu dzirdējis dažādus viedokļus par to, ka ko es tur kopā vienā barā, un tur visādas enerģijas, un tur nezinu, kas notiek, un tā tālāk. Šī jautājuma tev pašam ar sevi ir jāprunā un jāšķirās, jāpieņem savus lēmumus, būt drosmīgam un iet, jo tu Tas, ar kādu domu tu iesi, tieši tas arī realizēsies, kā es vienmēr savās nodarbībā saku, definēju mērķi, ar kādu mērķi tu dosies šajā projektā, tādā veidā arī enerģija veidosies. Ja tu dosies ar bailēm, iespējams, ka kaut kas arī atbilstošiem bailēm var notikt, ja tu dosies ar gaismas apziņu un mīlestības pilnu un atvērtu sirdi, ticamam, tas arī realizēsies un tas arī notiks. Nu, lūk, bet tagad solītais. Solītais ir bungošana, un tie, kuri vēl nezin, kā jābungo, vienkārši darām, nebaidoties kaut ko izdarīt nepareizi, un izlaižot kādu vārdu vai kādu punktu un tā tālāk. Un pabungosim uzreiz par lietām, pozitīvajām, tāpēc mēs nebungosim uz tādu te punktiņu, kā sākumā, bet sāksim uzreiz šeit acu uzacīkšie kaktiņu, acu ārmā uz sēm, acīm zem deguna uz zoda, sēm atlaist pauliem, paduse un galvas virsme. Ja? Un es teikšu, un tu mēģini atkārtot skaļi, ja iespējams tā ir labāk, ja ne, tad atkārtot domās to, ko es saku. Un droši dzīvielpa, mizelpa, sajūti, savu ķermeni, sajūti, kā skaistas, spēcīgas saknes dodas iekšā zemē, lai tu justies drošībā, un te būtu savienojums ar ļoti jaudīgu, spēcīgu resursu. Tāpat var ļaut sev sajust, kā galvas virsme dodas uz augšu, ļauj sev savienoties ar otru spēcīgo resursu debesis. Un ejam uz priekšu. Es ļauju sev apzināties attiecību svarīgumu. Citi man palīdz apzināties sevi. Pārējie, kas man ir apkārt, ir milzīga vērtība,
Pat tad, ja viņi sagādā man problēmas. Uz planētas pietiek vietas visiem. Lai visi justos komfortabli. Katrs ar savu atšķirīgo pārliecību. Dažādības ir labs stimuls, lai attīstītos. Es neapzināti esmu gatava piedalīties šajā kopējā attīstībā. Kad es apzinos atšķirību vērtību, es sāku pieņemt tās. Un tas dod man brīvību. Reizēm man varētu likties, ka citi vēlas, lai es piedzīvoju kaut ko negatīvu, bet tā nekad nav taisnība. Tikai mana attieksme dod spēku un rada notikumu. Reizēm citiem var likties, ka viņu laime ir atkarīga no manis, bet tā nav taisnība. Ļaujoties tam, es nevienam nepalīdzu, es tikai atbalstu vājumu. Es ļauju ikvienam attīstīties pašam, bez manas palīdzības. Un tad es viņu radu spēcīgāku. Un tad es viņu redzu tā, kā viņu redz avots. Es esmu mīlošs vērotājs. Es redzu visos lieliskumu, ģenialitāti, gaismu, pat tad, ja viņi paši vēl to sevi neredz. Reizēm man varētu likties, ka tas ir būtiski, ko citi par mani domā. Un es cenšos izpatikt citiem. Tas nekad nenovad pie gaidītā rezultāta. Es ļauju sev atlaist visu. Kā man jārīkojas? Ko citi sagaida no manis? Es ļauju sev ieraudzīt sevī visumu, kas jau ir pilnība, pabeigtība, veselums. Es zinu, ja es vēlos lieliskas attiecības, man jākļūst pašai par to, ko es vēlos. Jo tas, ko es pievelku, ir manī. Es redzu citus to, ko es vēlos. Kaut arī man šķiet, tā tur vēl nav. Un tādā veidā es kļūstu par radītāju. Attiecības, kādas es gaidu, ir jau ceļā pie manis. Es pateicos par to, kas man jau ir tagad. Un tā es radīšu vieglāk un ātrāk to, ko es vēlos. Es ļauju sev sevi saredzēt lieliskās attiecībās ar pilnīgi visiem. Es ļauju sev sevi sajust lieliskās attiecībās ar pilnīgi visiem. Es ļauju būt mīlestībai.
vadošajai. Tai, kas rada manī sapratni par attiecību būtību. Mīlestība man priekšā, mīlestība man aiz muguras. Mīlestība no manis pa labi, mīlestība no manis pa kreisi. Mīlestība man virs galvas, mīlestība man zem kājām. Mīlestība visā, kas man apkārt, un mīlestība manī. Un dzīvi ielpa, un dzīvi izelpa. Parasti iestaka arī dzerst ūdeni, ko tu droši vien varu sevi mīlot, sevi atvēlēt, sevi slutināšanas programmā. Bet es tikai vēlos novēlēt, lai tas, ko tu iestartēji šajā nedēļā, lai tas, ko tu ļāsu sajūst šajā nedēļā, vairāk mīlestības, vairāk iecietības, vairāk sapratnes, vairāk uzmanības, vairāk spējas ieraudzīt visu citā un sevī, pilnību un veselumu citā un sevī, lai tas tev izdodas arī tālāk, ne tikai šajā mīlestības nedēļā, lai šī ir tikai sākums, pirmais solis. Vissuperīgākajās, visfantastiskākajās attiecībās, ko es mums iet tev novēlu, lai tev izdodas dziņās dziņu, lai nu, lai tā. Ko, mīļie, Maira, tu dzīvi arī fantastisku darbu. Vienkārši, ak, Dievs, cik tas bija spēcīgi, cik tas bija spēcīgi un fantastiski, un es domāju, ka man trūkst vārdu īstenībā. Tas bija kaut kas ļoti. Tas bija tā, ka man jau pirmajās minūtēs skudriņi skrēja. Nu, lūk, mīļie, tad, tā tad mūsu, man bija vesela doma, kā es nobeigšu, bet man vairs tas nav būtiski. Man ir labi šobrīd. Tā tad mūsu šī vakara tikšanās ir beigusies, un es jums visiem gribu teikt lielu, lielu paldies par to, ka jūs bijāt kopā ar mums, par to, ka jūs būsiet kopā ar mums. Un lai tiešām jums mīlestība ir visapkārt un atceraties, ka jūs pats esat visu sākums un arī šī mīlestība mūsos katrā pašā, tas ir pats būtiskākais. Un vēl gribu Mairē teikt lielu paldies par, es ceru, ka jums visiem arī ir šis instruments par mīlestības meditāciju, jo man liekas, ka es nezinu, cik tas ir pareizi vai nepareizi, bet man reizēm liekas tā, ka viņi man no dienas daļas vismaz 30% satura mīlestības meditāciju, jo es viņu klausos visur absolūti, gan mājās, gan braucot transporta līdzekļos, gan ejot kalnos un es pilnīgi jūtu, kā tas strādā un kā Juris teica, ir jādara, lai kaut kas notiktu, lai kaut kas sakustētos, lai kaut kas mainītos. Un paldies tiešām visiem dzīves elpas pasniedzējiem par tām fantastiskām iespējām, ko viņi mums dod. Mums atliek tikai tās likt lietā un padarīt savu dzīvi piepildītāku, skaistāku, gaišāku ar mīlestību. Ar labiem darbiem, ar labām domām, un lai jums tas viss izdodās, un atceraties, ka jūs esat visa sākums, viss ir jūsos, viss ir mūsos, mums atliek tikai vienkārši to ieraudzīt un dzīvot savu šo te piepildīto skaisto dzīvi. Vēlreiz paldies jums, mīļie, par pacietību, paldies pasniedzējiem, kas vēl ir šeit par kopā būšanu, un tiekamies mēs jau pirmdienas vakarā, rītvakar ar Inguru Žicku, tiekamies vēl šajā nedēļā, nākošajā nedēļā gan ar Mairu, gan ar Santu, gan ar Beatu, gan ar Juri, gan ar Ingu Gromovu. Un tad jau, protams, marts priekšā. Un atceraties, ka martu mēs iesāksim ļoti skaisti ar 21 dienu gaismā. Labvakar jums visiem un lai mūsos ir daudz mīlestības. Atā!